Essa, claro. Iespējams, labākais ananās. Veci sūnaini koki. Vedīsim kā suvenīru. Sienu? Jā. Ļoti šonakt neaizvērām logu. Likās, ka saies. Visi tie ir odu kodumi. Visi. Normāli būtu uz kurortu aizbraukuši pie basēna pasēdēt. Tā mēs ēdam snikariņu. Tagad 6 no rīta. Ceļamies, iesim skatīties, kas notiek ārā. Meklēt saulēktu. Šitādā bedrītē. Velkam zēķis rokā. Šīs visas lietas lādās. Ir ledus izlādās. Pa nakti mēs te bijām laikam vienīgie, bet re, kur nāk tālumā grupiņa. Rīta kardio kāpjam. Jā, vēl zemāk, daudz zemāk. Tu pēc vienkārši. Jā. Nu jā? Tagad var redzēt gaismā, kādā vēja aizsakāmies. Bijām telti uzcēluši. Uznest virsotnē tējas, svarus un gadžetus. Un čili ar rīsiņiem. Viņi var izdarīt kaut ko normāli līdz galam. Perfekt. Kur ir perfektums? Brontozaurs no 171 gabaliņa. Višķiņa ar spēku nāk lejā, ja? Varētu kaut kur būt Garmin veikals, varbūt. Mēs šeit redzam. Banāni. Banāniņi. Vai klāt nevar pieiet, ne? Te jau tā kā dušā. Šitādā ciemetiņā mēs dzīvojam.
tie viļi ir vienkārši nenormāli. Vienkārši nenormāli. Un 10 000 govis. Nav frizūra vispār. Tagad vairs nav kalba. Fake. Live streams makaroni. Tagad sākam Santa Marijas salas piecdienieku. Aloe vera, ja? Novērojams šeit. Lielos apjomos. Šodien lietus diena. Tā, nu šodien pa mierīgo. Fonā ir kaut kāds niegārs ūdens kritums. Un ir lietus diena. Un mums jāiet pāri šeit. Tā mums nebija laika sev filmēt, jo tas bija diezgan radikāli. Nu, nenormāla jauda. Nenormāla. Elīna, kad viss sāka mēm, bet tā mēs baudam atvaļinājumu. Bet pasiet, mēs esam Žirādes sienas. Wow. Taciņa vai ūdens kritums? Nu, un ko tu saki par šito longboard ceļu? Arī nav pārāk sūdīgs, ne? Augstākais, Portugāles iedīgs. Taciņa vai upīta? Te tikai vēl vien miegāra. Oli, moli. Sveiki. Viens rodziņš. Ja. Kamuflāžas koki. Jā, mēs te varam pasēdēt kalna galā. Kas mums te ir? Ko? Jā. Te var redzēt lapas izmēru. Te viņa sākās, tur viņa beidzās. Es varbūt patulkošu tiem, kas nezin valodu. Tātad Salto do Rosal, rasols ar sāli. Dosimies. Širo viņa sauc par rasolu. Murks.
industriāli pieeja, to es saprotu, teiksim, tādā ziņā. Nu, skaisti, skaisti. Pakunīgs.